Re, viss ēters ir te! Nesen korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieks paziņoja, ka krimināllietu, kurā pār kukuļņemšanu aizdomās tur bijušo Latvijas dzelzceļa šefu Uģi Magoni, prokuratūrai nodos šogad. Tikmēr de facto pētot Magoņa darījumus aizvadītajā gadā ievēroja, ka viņš apmēram 7 eiro vērtas kapitāla daļas no Čeļabinskā reģistrētas firmas spējas pārdot par neiedomājumu augstu cenu – 1,2 miljoniem eiro. Darījumu pētīja Linda Sloka. Magoņa 50. Jubilēja pērn martā iespējams kļuva par simboliskāko brīdi viņa karjerā Latvijas dzelzceļā. Rašņās svinības Rundāles pilī atainoja ne tikai valsts uzņēmumu, bet arī paša Magoņa ciešās saiknes ar Krieviju. Lūgto viesu vidū bija tobrīd vēl pie varas Krievijas dzelzceļā esošais Vladimirs Jakuņins. Drīz pēc tam abu kungu karjeras sašķobījās. Jakuņins negaidīt pamet ietekmīgo amatu, savukārt Magoni ar apmēram 500 000 eiro mašīnas bagāžniekā aizturēja korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbinieki. Magoņs aiz restēm pavadīja apmēram 2 mēnešus. Oktobrī apmaiņā pret drošības naudu 400 000 eiro apmērā viņu atbrīvoja. Toreiz viņa advokāts skaidroja, ka nauda ņemt kā aizdevums no radiem, draugiem, paziņām. Savukārt Knāvi noteica, ja būs ziņas, ka drošības nauda iespējams iegūt noziedzīgā ceļā, birojas varētu pārbaudīt tās izcelsmi. Labdien! Līndas Loka no Latvijas televīzijas de facto. Pērn novembrī Magoņs iesniedz savu pēdējo amatpersonas deklarāciju. Tie atklājas, kas neparasts. Līdzās atalgojumam viņš pērn gūs ieņēmumus 1,2 miljonu eiro apmērā no Kiprā reģistrēta uzņēmuma Larisanto Investments. Ko jūs viņam šim uzņēmumam pārdevāt par 1,2 miljoniem eiro? Tur viss ir padarīts, es negribētu nekādas komentārus. Ko jūs viņam pārdevāt? Kapitāla daļas. No tā Krievu uzņēmuma? Droši vien. 2012. Gadā Magoņs ieguva 10% Čeļabinskā reģistrētajā uzņēmumā Trecekruzo pirevozečinai kampaņija. Toreiz kapitāla daļa nomināla vērtība bija apmēram 30 eiro. Rubļa svārstība ietekmē, pērn janvārī to vērtību saruka līdz 17 eiro. Pērn mazāko daļu 4% Magoņs pārdeva Kiprā reģistrētāja kompānijai. Taču nesaprotams ir veids, kā Magoņs par tām varēja iegūt 1,2 miljonus eiro. Pats pirms nepilniem 3 gadiem bija izteicies, ka dividendes negūšot ātri, jo projekts esot jauns, tehnoloģijas vēl esot jāizstrādā un jāievieš dzelzceļā. Tas būšot ilgstošs process, jo šajā nozarē nekas nenotiekot ātri. Turklāt arī publiski pieejamie uzņēmumu finanšu rādītāji ir gaužām bēdīgi. Apgrozījums no vairāk nekā 7,5 miljoniem eiro 2012. Gadā sarucis līdz 3000 eiro 2014. Gadā. Arī peļņa pēc nodokļiem ir rakstām ar mīnusu zīmi. Zaudējumi bijuši mainīgi, pirms gada pārsniedzot 1 miljonu eiro. Šogad laikā uzņēmumu aktīvus galvenokārt veidojuši debitoru parādi, nomocījušas lielas kredītsaistības un bijis negatīvs pašu kapitāls. Ja Magoņs savus 4% uzņēmumā pārdevis par 1,2 miljoniem eiro, grūti iedomāties, ka kāds eksperts šo uzņēmumu kopumā varētu novērtēt par 30 miljoniem eiro. Kā jūs varējāt 7 eiro vērts kapitāla daļas pārdot par 1,2 miljoniem eiro? Redzēt tādu. Tad jūs gribat teikt, ka 7 eiro vērts kapitāla daļas ir jūs varējāt pārdot par 1,2 miljoniem eiro? Viņš tajā brīdī vairs nemaksāja tik, cik par kādu naudu es viņu pirku. Pircējs Kiprā reģistrēto uzņēmumu Clarisanto Investments pārstāv šveicietis Anselms Oskars Šmuckis. Viņš ilgus gadus strādājis par baņķieri Krievijā. Šmuckis atsakās paskaidrot, kāpēc piekrits maksā tik daudz, ja publiski pieejamie Čeļabinskas uzņēmumu finanšu rādītāji ir tik slikti. Mēs neesam valsts uzņēmums, bet gan privātie investori. Līdz ar to mēs neatklājam savus darījumus. Vai jūs pazīstat Uģi Magoni? Es pazīstu daudzus, tomēr mēs neatklājam savus darījumus. Kipras uzņēmums, kas Magonim par pirkumu samaksāja 1,2 miljonus eiro, 2014. Gada vasarā bija kļūst par vienīgo Kundziņu salas austrumu projektu īpašnieku.
Iepriekš šis uzņēmums pastarpināti piederējis konto būva līdzīpašniekam Ivaram Milleram. Kundziņsalas austrumu projekts ir viens no uzņēmumiem, kas jau ilgstoši plāno attīstīt jaunu terminālu izveidu Kundziņsalā. Savukārt Latvijas dzelzceļš uz plānotajiem termināļiem izbūvēja jaunu sliežu ceļu. Par to publiski lepojās Magons, paužot, ka nepieciešams palielināt dzelzceļa caurlaides spēju, ņemot vērā plānus attīstīt jaunu terminālu būvniecību. Skaidri redzams, kad nepietiek jaudas, un arī tagad mēs jau izjūtam, mūsu klienti izjūta ceļš konteineru vilcieni, kuriem jābūt ir operatīviem, kad brīžiem mēs nevaram operatīvi strādāt. Un tāpēc tika izveidot šis nosacīti brauc no brasa stacijas, tā mēs saucam labais pagrieziens. No šie termināli būvnieki Clarisanto Investments oficiāli kļūši arī par Magoņu privātā darījuma partneriem. Bet jūs zināt, ka šis uzņēmums ir īpašnieks Kundziņsalas austrumu projektā? Viņš nevar būt īpašnieks. Ir, un jūs tieši kā Latvijas dzelzceļš vēl 14. Gadā viņš izbūvējā? Viņš nevar būt. Nē, nu tur nav interešu konflikta, es neticu, ka tas uzņēmums ir kaut kāds īpašnieks tur. Šobrīd Magoņu laiks Latvijas dzelzceļā oficiāli ir noslēdzies. Viņi no valsts uzņēmuma valdes priekšsādātāja amata atbrīvoja uzreiz pēc aizturēšanas. Taču vēl ilgu laiku Magons bija Latvijas dzelzceļa prezidents. Ir panākta vienošanās pēc Uģa Magoņa iniciatīvas par darbtiesisko attiecību izbeigšanu. Tas ir vēl noticies pagājušā gada, ja nemaldos, decembra mēnesī. Tātad pašreizajā brīdī mums nav nekādas darbtiesiskās attiecības un nekādas citas līgumiskās attiecības ar Uģa Magoņu. Kundziņsalā plānoto termināļu projektā savījusies virkni interešu. Jau iepriekš pieminētais bijušais Kundziņsalas austrumu projekta īpašnieks Millers par konsultantu piesaistīja ekspremjeru Andra Šķēli. Viņš kopā ar tobrīd vēl prezidenta padomnieku Aivi Roni bija pat devušies kopā uz Baltkrieviju. Savukārt Latvijas dzelzceļš šiem vēl nēsošajiem termināliem izveidojis infrastruktūru.